Ventspils augstskolā katrs semestra noslēgums ikvienam studentam ir īpašs, un vēl jo īpašāks tas ir pēdējo kursu studentiem. Pēdējais no pārbaudījumiem, un kā studenti lēš, pats no smagākiem ir bakalaura darbs un tā aizstāvēšana. Vairākās priekšaizstāvēšanās sabiedētie studenti nopietni mācās, lai noslēgtu pēdējo gadu. Kādas tev sajūtas ir? Diezgan lieliski, ka tagad viena dzīves pusnes beidzās, sākās nākamais, un viss tagad iespējas vaļā, tad diploms būs, un tad varēs strādāt un tā tālāk. Kādi ir nākotnes plāni? Nu, vēl es nezinu, vēl jau visu vasaru priekšā, un iespējams studēšu, iespējams nē. Un tev kādi vasaras plāni? Vasaras plāni? Nākotnes plāni? Nākotnes plāni? Vēl nezinu. No sākuma jāapjās tas, ka skola ir pabeigta. Jāsāk domāt, ko darīt. Ko tālāk, ko nē, mācīties tālāk, nemācīties, meklēt darbu. Gribas jau Ventspilī palikt. Kādi bija vispār šie 4 gadi? Nu, diezgan jautri un interesanti. Un tā kā es varētu rakstāt to kā lielu piedzīvojumu. Vai tev šķiet tā izvēle bija tā pareizā, ko tu izdarīji mācoties šeit? Es domāju, ka jā, nu, izvēle bija pareizā. Es jau diezgan ilgi par to domāju un analizēju un runāju ar citiem cilvēkiem, kas ir beiguši. Un ar tiem, kas domā stāties iekšā, tā kā nu, diezgan labs atsauksmes un reputācijas skolē. Tā kā pareizi izvēlēties, un es domāju, ka jā. Bakalaura aizstāvēšanas diena ir īpaša. Katru gadu studenti seko kādai ļoti sen ieturētai tradīcijai, kas kļuvusi gluži kā attīrīšanās rituāls. Studenti pēc bakalaura darba aizstāvēšanas un atzīmju uzzināšanas kopīgi dodas uz tēlnieka Gleba Panteļejeva strūtlaku lāsas, kur kopīgi visi liec strūtlakā un peldas, lai nomazgātu smagos darba sviedrus un attīrītos, tādējādi ieejot jaunā dzīvē. Jokojot šo strūtlaku sauc arī par studentu asarām. Visi 4 gadi beigušies, tāds patīkams sajūts, vēl mums var ielikt baseinu. Aptaujātie studenti atzīst, ka aizvadītie gadi Ventspils augstskolā bijuši lieliski, un Ventspils ir pilsēta, kur veidot pamatus savai nākotnē. Liāna Kjudelīte, Lauris Snagliņš, Kurzemes televīzija.